Re, viss ēters ir te! Vēl nebijušu iespēju šajos Ziemassvētkos piedāvā Torņakalna baznīca. Atainojot Bībelē minētos notikumus Betlemē, aiz baznīcas izveidota milzu silīte. Ik viens pieaugušais aicināts tajā iegulties, lai kaut uz mirkli atkal justos kā jaundzimušais. Un, lai to izdarītu, vajadzīga arī drosme. Plašākais Kīncas reportāžā. Ance Vilnīte ar domu biedriem iekārto vēl neredzētu silītes, jeb Jēzus dzimšanas ainu. Aiz Torņakalna baznīcas uzstādīta silīte pieauguša cilvēka izmērā. Un tieši tāds ir mērķis – aicināt pieaugušos iegulties un sajusties kā jaundzimušajam. Baznīca tā vieta, kur cilvēks arī var sajusties tik neaizsargāts un kā mazulis un tā kā pieņem to sajūtu, to vieglumu. Mēs piepildīsim šūpulī ar sienu un sedziņu, un apkārt būs lampiņas, un apkārt ir eglīts, un šeit dārtā būs arī ugunskurs, un būs ļoti silta mīļa sajūta. Tas ir arī ļoti precīzi un ļoti pēc būtības, kas tā silīte ir, jo mēs katrs esam nākušajā pasaulē no kaut kāda šūpuļa, no kaut kādas silītes. Un man arī patīk, ka šī silīte ir tāda diezgan robusta. Lai tu viņā iegūtos, tur tev nav pārāk ērti, tur tā šauri. Un tas liecina par visiem tiem altiņiem, kuros mēs satīt dzīvojam, un ka patiesībā tā dzīve ir tā, lai tu tīstītos vaļā no visiem tiem altiņiem, no viss tā, kas tev ierobežo. Šogad ierobežojumu nav trūcis, arī sabiedrība ir tik sašķelta kā nekad. Lutera draudzē uzsver, Ziemassvētki ir laiks, kad jāmēģina atkal visiem nākt kopā. Šajā gadā Ziemassvētki ir viens veistījums, viens narratīvs, viens stāsts par to, ka ir iespējams palikt kopā, tikai mums pašiem jāmeklē kā. Idejas autore arī pati pirmā iemēģina, kā tas ir gulēt silītē un viegli šūpoties. Tieši tad, kad kāds blakus stāv, tas riktīgi tāda bērnības sajūta, kad tu guli un mamma pienāk pie gultas un vai opīcam ar tieši ap jauno gadu. Viņš tā darīja, jo tas tā ikdienā, man liekas, bieži nemaz nav. Daudz tiek runāt Ziemassvētkos un baznīcās un rakstīts un tā, bet vajag arī kaut ko sajust, vajag arī tā ar visām savām maņām sajust, kā tas ir tajā silītē guvēt. Tad tu tā var pašūpoties un tad beigās izšūpoties tajā dzīvē ārā priekšā. Šis milzu šūpulis Ziemassvētku laikā būs pieejams ikvienam, jo Torņakalna baznīca arī vakara tumsā ir izgaismota un vārtiņi atvērti. Āre Kīncīngs Graudiņš, Latvijas televīzija.